Re, viss ēters ir te! Ministru kabinetā pirms pusstundas beigušās sarunas starp pedagogu arotbiedrību un valdības pārstāvjiem. Vakar piedāvātos 56 miljonus eiro. Vispārējās izglītības skolotāju algu celšanai un slodžu izlīdzināšanai arotbiedrība noraidīja, paliekot pie beztermiņa streika, kam jāsākas nākamnedēļ. Vai šodien kas mainījies? Ministru kabinetā šobrīd atrodas man kolēģe Vita Anstrate. Sveika, Vita! Kādas tad ir jaunākā informācija, kā ir beigušās sarunas? Sveika, Anda, labvakar skatītāji. Jā, burtiski pusotru minūti pirms dienas ziņu sākuma noslēdzās preses konference, kurā puses informēja par to, kā tad ir gājis nu jau trešajās sarunās. Un sliktā ziņa tāda, ka joprojām nekādu kompromisu un skaidrības streiks būs vai nebūs vēl nav, bet labā ziņa ir tāda, ka aizvien tiek meklēti kaut kādi kompromisi, piedāvāti jauni risinājumi un iespējams, ka vēl varbūt kaut ko varēs novērst. Jo vakar, kad arotbiedrība noraidīja valdības piedāvātos 56 miljonus eiro, tad nebija pat skaidrs, vai vispār šodien būs kāda tikšanās, un tad pusdienas laiku arotbiedrība saņēma ziņu, kad viņus šeit gaida valdībā, un ministre ir izstrādājusi jaunu piedāvājumu, saglabājot gan 56 solītos miljonus, gan vēl 12 miljonus no pašvaldību budžetiem, kas nozīmē, ka algas par 100 eiro mēnesī aptuveni varētu celt arī bērnudārs pedagogiem, bet 56 miljonus eiro sadalīt visu citu pedagogu, slodžu izlīdzināšanai un algu mērenākai celšanai, kas nozīmētu ne tikai vispār izglītojošo skolu skolotājiem, bet arī speciālo skolu un profesionālās ievirzes skolu skolotājiem. Vai pieņemt šo piedāvājumu vai nē, par to arotbiedrību šovakar atkal sasaukusi tās padomas ārkārtas sēdi, un vēl pirms tās uz sarunu esmu aicinājusi arotbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Labvakar. Sakiet, kā jūs vērtējat šī vakara piedāvājumu un vai jūsuprāt streiku vēl var novērst? Jā, streiku vēl var novērst, taču tas ir atkarīgs no tā, cik lielā mērā politiķi uzskatīs par iespējamu rast samērīgus kompromisus par abām prasībām. Ja, jo prasības ir divas, un joprojām šobrīd politiķi diezgan spītīgi turās pie tā, ka pedagogu darba samaksa paaugstināšanas grafiku vai vismaz ministra kabineta rīkojumu, kurā būtu lūgts nākamai valdībai to izstrādāt, ņemot vērā spēkā esošu likumu, valdībā apstiprinātu dokumentu, to tātad politiķi joprojām kategoriski atsakās sadzirdēt. Un tā ir ļoti būtiska prasība, jo tas ir ļoti būtisks vēstījums nozares darbiniekiem, kas viņus sagaida nākotnē. Par otro prasību, jā, mums ir jāizskata šie piedāvājumi padomes sēdē, jo mēs tos saņēmām šeit sanāksmē. Tur ir dažādi piedāvājumi, kaut kam darba stundu apmēra palielinājums, proporciju maiņa, kaut kam algas pielikums, kaut kam slodzes sabalansēšana. Mums tie ir jāizvērtē, jo šādā steigā, sēžot šeit ar kalkulatoriem, tas tomēr ir diezgan nekorekti, ja mēs gribētu būt, mēs varētu vairāk kaut ko komentēt, jā vai nē, šim piedāvājumam, ja mēs būtu to izskatījušies un būtu iespēja izskatīt. Nu jā, kopumā, protams, ir skumji, ka pilnvaru laikā mūs nedzird, ja, un tas ir tāds politiskās bezatbildības seks, ka mēs esam streika priekšvakarā, bet vismaz mēs redzam, ka tā ir efektīva metoda, lai politiķi vismaz tagad sāktu rīkoties. Lūkosim un tad šodien lemsim, ja, jo šo rītdien būtībā ir pēdējā diena, ja, kad tad ir tas gala vārds un tad vai vēl kādi kompromisi iespējami, Un nelieksimies, ka ļoti būtiski pirmā prasība pirmskolas pedagogu vismaz kaut kādā mērā slodzes sabalansēt. Tāpat laikā izskan no iedzīvotājiem neizpratne, ka tik daudz jau ko piedāvā un vienalga jums. Redzat, šis pirmais piedāvājums ja, izslēdza pilnīgi visas citas pedagogu grupas, tikai bija paņemta viena, un tas... Tātad sanāk tā, ja mēs tam piekristu šim pirmajam pašam piedāvājumam. Tagad vismaz daļai arī citiem. Jā, tāpēc es saku, ja mēs izmantojam šīs streika metodas, tad ir kaut kāda kustība, bet sākumā jau vispār viņi negribēja iekļaut citas pedagogu grupas. Un tad, kad mēs nolēmjam, kad mēs tomēr streikosim, tad politiķi rod iespēju iekļaut šīs citas pedagogu grupas. Tāpēc tas ir solis uz priekšu tādā ziņā. Ja? Un var jau teikt, ja tā vai šitā, bet redzat, ir divas prasības un vienu kategoriski neizpildu un otru tikai daļēji. Mēs nevaram, tas nav samērīgs kompromiss. Un tāpēc mēs priecājamies par zināma mēra sadzirdēšana, bet mums ir jāpārliecinās par šiem visiem piedāvātajiem procentiem, summām, koeficientiem, aprēķiniem.
Jā, nu pagaidām teikšu jums paldies, noteikti arī sekosim līdz, kāds būs Līzda padomes ārkārtas lēmums, un par to arī vēstīsim turpmākos ziņu izlaidumos, un skaidrs, ka līdz streika novēršanai pavisam tiešām nav atlicis daudz, faktiski tikai rītdiena. Anda.